Tikmēr Polijas pašas plašsaziņas līdzekļu uzmanības centrā Eiropas cilvēktiesā vakar pasludinātais spriedums Katiņas slaktiņa lietā. Tiesa Strasbūrā atzina, ka vairāk nekā 20 tūkstoši poļu virsnieku nogalināšana 1940. Gadā bija kara noziegums. Taisnības uzvara un liels Polijas panākums tā lēmumu vērtē Latvijas okupācijas muzeja vēsturnieki, norādot, ka spriedums ir precedents, ko varētu izmantot arī Latvijas pilsoņi, lai panāktu to savu tuvinieku rehabilitāciju, kuri cieta no padomju terora. Plašāk stāsta Judīte Čunka. Eiropas cilvēktiesība tiesa, skatot poļu pilsoņu lietu pret Krieviju, pasludinājis. Poļu virsnieku nogalināšana bija kara noziegums. Saskaņā ar starptautisko konvenciju prasībām, kas bija saistošas arī padomju režīmam, pret kara gūstekņiem bija jāizturas humāni un bija aizliegts viņus nogalināt. Kara noziegumiem nav noilguma, tādējādi iesaistītos indivīdus var saukt starptautisko tiesu priekšā. Tiesa vienlaikus atzina, ka tā nevar vērtēt, cik efektīvi Maskava savulaik izmeklēja Katiņas lietu, jo tobrīd Krievija nebija parakstījusi Eiropas cilvēktiesību konvenciju. Secināts, ka Krievija pilnībā nav sadarbojusies ar tiesu, un Krievijas rīcība nesniedzot nogalināto virsnieku radiniekiem informāciju par tuvinieku likteni 1940. Gadā ir atzīta par nehumānu un neiejūtīgu. Šis precedents parāda to, ka arī Latvijas Republikas pilsoņi individuāli, protams, ar valsts atbalstu, ja tāds būs, var sniegt Eiropas cilvēku tiesību tiesā prasības par cilvēku tiesību pārkāpšanu. Šajā gadījumā par Krievijas izmeklēšanas iestāžu atteikumu sniegt dokumentus par pastrādātiem noziegumiem pret cilvēci un kara noziegumiem Latvijā, vai arī piemēram, par to, ka nav rehabilitēti visi lielā terora gados 1937-38. Gadā Krievijā noslepkotie latvieši. Poļiem bija Katiņa, bet latviešiem Litene. 1940. Gada 14. jūnijā padomju režīms no Litenes deportēja 340 Latvijas armijas virsniekus un vēl 50 nošāva. Bet kopumā 1940. un 41. Gadā izsūtīja gandrīz 4700 latviešu karavīru, tostarp daudziem piesprieda nāvessodu, tā pilnībā iznīcinot Latvijas armiju. Kā uzsver okupācijas muzeja vēsturnieks, arī Litenē bija pastrādāts kara noziegums. Padomju laikā LPSR prokuratūrajā ierosinātajā Litenes krimināla lietā Krievijas pusi nav sniegusi pietiekoši visu dokumentāciju par šo noziegumu. Tā tas arī ir. Mēs neesam no Krievijas puses arhīviem un Krievijas ģenerāla prokuratūras saņēmuši, piemēram, pilnu dokumentu komplektāciju par Litenes noziegumiem. Ja kāda privāta persona uzskata, ka līdz ar to viņas tiesības ir pārkāptas, viņš nevar par saviem radiniekiem noslepkotiem Litenē uzzināt visu dokumentāciju, tad viņš var sūdzēties Eiropas cilvēktiesību tiesā. Polijas ģenerāla prokurors Andžejs Seremets paziņojas, ka tiesas spriedums Katiņas slaktiņa lietā ir tikai pirmais solis. Polijas puse vēlas panākt, lai notikušais Katiņā tiktu atzīts par genocīdu, ka noziegums pastrādāts pēc etniskās pazīmes, ka iznīcināt nevis vienkārši karavīri, bet gan poļi. Līdz ar to totalitārais režīms centies iznīcināt poļus kā tautu. Ritvars Jansons uzsver, Polijas taktika tiesā ir labs piemērs arī Latvijai, kā izvirzīt kādas prasības Krievijai. Poļi prasīja nevis šo materiālo kompensāciju, bet rehabilitāciju, upuru rehabilitāciju un upuru nelikumīgo noslepkavošanu atzīšanu. Ja, tas ir tas pats būtiskākais, ka mēs prasām, ka ir noticis noziegums, ka šim noziegumam nav noilguma un prasām cilvēkus rehabilitēt. Nevis, piemēram, izvirzam kaut kādas nesamērīgas materiālas kompensācijas, kur ir skaidrs, ka Krievija tik un tā šīs te kompensācijas nekad nemaksās. Eiropas cilvēktiesību tiesas lēmums faktiski nozīmē to, ka Krievijai būtu jāpublisko informācija, kas glabājas tās slēgtajos arhīvos, jo pretējā gadījumā var būt arī citi spriedumi, ka Krievija nesadarbojas ar tiesu un visām ieinteresētajām pusēm. Spriedumu Katiņas lietā vēl var pārsūdzēt cilvēktiesību tiesas lielajā palātā. Kā norāda vēsturnieks, Katiņas lieta un Polijas rīcība pierādot, ka ar valsts atbalstu var panākt daudz. Vajadzīga vien politiska griba un finansiāls atbalsts tām privātpersonām, kas izteikušas vēlmi griezties tiesā. Judīte Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.